Labdien! Ebrejiem 12. Nodaļā ir teikts par to, ka mums ir Jēzus ticības iesācējs un piepildītājs. Uz viņu mēs varam raudzīties. Tad viņš ir tas, kurš mums devis iepazīt viņa neredzamo roku, saprast to, ka ir tas, kurš valda pār visu un tas, kuram ir plāns uz manu, uz tavu dzīvi. Un tad, kad Jēzus ienāca mūsu dzīvē, bija sagrauti vānu plāni, lāsti. Un Dievs paņēma mūs savā spēcīgajā rokā, un viņam ir noteikts plāns uz to, ko viņš grib darīt. Un to viņš dara katru dienu. Tātad viņam nekas nav neiespējams. Tāpēc mūsu ticībai ir jābūt uz neiespējumu. Nevis uz to, ka jā, nu varētu notikt tā. Nu, es jau esmu redzējis, kā Dievs ir darbojies. Bet Dievs saka, tavā dzīve atnāks tādas lietas, kur nebūs iespēja pēc cilvēciskiem resursiem, cilvēciskajā prātā, kā apostols arī Pāvils teica 2. Korintiešiem 1. Nodaļā, ka pēc mūsu pašu domām mēs jau bijām lemti nāvei, lai paļauties nevis uz cilvēkiem, uz saviem spēkiem, bet uz Dievu, kas uzmodina mirušos. Tāpēc Dievam ir tāds spēks, kur cilvēkam vairs nav spēka. Tāpēc Dievs arī mūs māca un saka, ka es tavā dzīvē pieļauju tādas situācijas, kuras ir pāri tavai saprašanai, pāri tavam spēkam. Un tāpēc arī Bībelē teiks, ka ja mēs sākam pateikties Dievam, ja mēs uzticamies Viņam, kā Filipiešiem 4. Nodaļā, 6. 7. Pantā teikts, ir nezūdeties nemaz, bet jūsu lūgumu, lai nāk zinām Dievu priekšā. Ikvienā pielūkšanā un lūkšanā, lai mēs nākam ar pateicību, un tad ir teikts, ka Dieva miers, kas ir augstāks par visu saprašanu, tad par manu saprašanu arī. Par katru cilvēku, kas apkārt skatās, viņi saka, nu kā tu vari būt mierīgs? Un miers ir no tā, ka es turpinu raudzīties uz Jēzu, tur ir teiks, ka lai mūsu domas un mūsu sirds, lai paliek Jēzu Kristu. Tādā veidā tas paliks viss. Tātad, ja mēs neraudzīsimies uz Jēzu, mēs būsim kā Pēteris, kurš slīks, kurš klieks. Un, protams, Dievs ir tāds, kurš pasniedz mūsu roku un mūsu paceļ, bet viņš saka, masticīgais, kāpēc tu nošaubies? Vai tas nebija jau iepriekš rādījis tavā dzīvē, ka es spēju visas var apsaukt vētru? Es varu apsaukt to vilni, kuru tu redzēji. Es varu visu. Tātad joprojām tev ir jāuzticās nevis uz to, ko tu redzi, ko tu dzirdi, bet to, ko es tev biju jau rādījis un ko tu biji dzirdējis no manis caur šo Dievu vārdu. Un šī paša lieta bija Izraela tauta. Mēs bieži vien skatāmies uz Izraelu, saku, nu kā viņu var kurnēt, nu kā viņi var neuzticēties Dievam, kad viņi redzēja tādas zīmes, tādas brīnums Ēģiptē, ejot no Ēģiptes ārā, jau tūkstnesī Dievs rādīja zīmes un brīnums, un tu zini, tā pastāst uz savu pat dzīvi. Nu nevienmēr sanāk tā, ka Dievs, es pilnībā varu tev uzticēties, bet Dievs saka, es mācu tevi, es gribu, lai tu paļaujies nevis uz prāta gudrību, bet uz manu vārdu pilnībā kā bērns. Un pēc Bībelē teiks, jūs nekļūsiet kā bērni, neiesiet debesu valstībā. Un te ir teikt 78. psalma no 15. līdz 22. pantam tā. Viņš pāršķēla klints tuksnesī un dzirdināja viņus kā ar dziļuma ūdeņiem pa pilnam. Viņš lika strūklakām izplūst no klints un ūdenim tecēt straumē. Bet tie joprojām grēkoja pret viņu un sacēlās pret visu augstāko tuksnesī. Viņi kārdināja Dievu savās sirdīs prasīdami barību pēc savas iekāres. Un viņi runāja pretī Dievam sacīdami, vai Dievs var klāt galdu tuksnesī? Tāds jautājums, vai Dievs spēj mums šiem te miljoniem uzklāt tagad galdu? Viņam būs ko likt šajā galdā? Ja domājies debes un zemes radītājs, kurš radīja visu putnus, visu, kas vien ir šeit virs zemes. Un tāds jautājums, vai Dievs spēj? Un tāpēc te ir tālāk teikts, redzi, viņš gan ir sitis klinti, kā iztecēja ūdens un plūda strauti, bet vai viņš var savai tautai dot arī maizi un gaļu. Tātad šeit nav tā kā ignors uz to, ka Dievs nedara brīnums. Jā, ir bijuši brīnumi. Nu, varbūt arī kaut kā tā bija tā kā likumsakarība, varbūt tas tā, nu, bija laikam tas Dievs. Redzi, te jābūt ir nešaubīgiem, ka Dievs tas bija. Un ja tu gribi augt ticībā, par ko mēs arī lūdzam, Dievs palīdz man augt ticībā, tad nāks lielāki pārbaudījumi. Tad ies, tā kā liekas, pamats no kājām, tad ies projām. Tad uz ko lai tu paļaujies, pie kā tu lai tveries?
pie tā kunga. Un tāpēc redz tālāk ir teikts, tāpēc, ka tas kungs to dzirdēja, viņš apskaitās, un uguns iedegās pret Jēkabu, un dusmas pacēlās pret Izraelu, jo tie neusticējās Dievam un nepaļāvās uz viņa palīdzību. Kā jau tu zini, Izraela tauta nevarēja ieiet apsolītajā zemē, kur piens un medus tek. Tie, kuriem bija doti šie apsolījumi, kad es jūs ievedīšu. Nevis tāpēc, ka Dievs nevarēja, bet tāpēc, ka šie cilvēki neusticējās un nepaļāvās uz Dievu, kā mēs 22. Pantā lasām. Tātad Dievs gribēja, lai ir pilnīga uzticība viņam. Un tāpēc arī tavā dzīvē ir kaut kāda situācija, kurā Dievs saka, es tevi trenēju, es gribu, lai tavi garīgie muskuļi stipri, tātad uzticies. Citēji mans rakstuvietas, tātad domā par to, ko es spēju, domā par mani, tātad paļaujies uz to, cik es esmu spēcīgs, tātad es darīšu. Es gribu rādīt tev sevi varano spēcīgo caur šīm te varani grūtajām, spēcīgajām, situācijām, kuras iet pāri taviem spēkiem. Lai Dievs tevi svētī, lai Dievs tevi stiprins, arī grib visu palūkt par tevi, lai Dievs palīdz tev. Es ļoti lūdzu, Dievs, palīdz šim cilvēkam ticēt, uzticēties, paļauties, un lai tava brīnišķīgā roka izvada to situāciju, kurā viņš tagad atrodas, lai tava eņģeļi viņam kalpo un tavs spēks viņam ir dots. Es to lūdzu Jēzus vārdā. Āmen. Lai Dievs tevi svētī, ja tu neesi abonējis mūsu kanālu, noteikti abonē un arī nospied blakus abonēšanas pogai zvaniņu, lai varētu uzreiz saņemt paziņojumu par to, ka ir iznācis jauns raidījums. Visu labu!